ordināra situācija. Es vienkārši nezinu. Labi. Lai arī... Jā. Vai kamera jūs arī... Tātad, labdien, cienījami apmeklētāji. Jūs ziniet, ka oktobris Jūrmalā ir veselības mēnesis. Un tā kā mūsu bibliotēka arī popularizē veselīgu dzīvesveidu, tad šodien pie mums viesos ir ārsts Igors Kudrjavcevs. Igora darbības sfēras ir daudzpusīgas. Viņš ir gan ārsts homeopāts, gan austrumu medicīnas speciālists, netradicionālās medicīnas metožu izmēģinātājs. Es zinu, ka jūs arī ārādatu terapiju, tā kā mazliet nodarbojaties. Kadreiz bija. Jā, kadreiz bija, ja. Bet galvenais, ko par Igoru man gribētos sacīt, par šo cigumu. Igors ir cigumu kustības izveidotājs Latvijā. Bez tam viņš ir sarakstījis arī grāmatas. Un tādēļ visu to mēs šodien varam caur grāmatām nodot jums, mīļie lasītāji. Un šīs ciguna metodes jūs variet pārbaudīt tīri praktiski. Šobrīd Igors ir 6 grāmatu autors, bet es zinu, ka viņš ir uzrakstījis arī jau 7. Grāmatu. Iespējams, mēs uzzināsim mazliet par šo grāmatu, vismaz to virzienu, kas šajā grāmatā ir ietverts. Jāteic tā, ka šīs grāmatas ir lasītāji pieprasītas, un lai šo izstādi izveidotu, man nācās pasūtīt tās no dažādām Jūrmalas pilsētas bibliotēkām. Tātad cilvēki lasa šīs grāmatas. Ir tādas, varbūt, divas unikālas grāmatas, ko man gribētos pieminēt, kuras ir izdotas, nu, super bieži, ja. Es sacītu, šī grāmata 6 reizes, Miera ārsta padomi, tālaikam ir pirmā Saules ceļa grāmata. Jā, viņa ir kolosāla, Igor, es viņu 2 reizes esmu lasījusi, un man viņa ļoti palīdzēja, ja. Šī grāmata tātad 6 reizes ir izdota, viņa ir arī tulkota lietuviešu, poļu un krievu valodās. Otra grāmata, par ko mums Igors arī šodien par šo tēmu pastāstīs vairāk, ir dzīvības spēks. Šī grāmata ir izdota 3 reizes, taiskaitā izdota arī krievu valodā. Tātad piedzīvojusi 3 izdevumus. Un tieši šogad aizrit 10 gadi, kā pirmoreiz tika izdota šī grāmata. Nu, un tā kā mēs visi, faktiski, nu, tas vārds ir liekas, ko es tagad pateicu, mēs visi vēlamies būt veseli, un tas ir ļoti svarīgi, kā būt veseliem un saglabāt un vairot šo dzīvības spēku sevī. Tad Igors šodien dalīsies ar mums par šīm zināšanām. Jums būs iespēja uzdot arī jautājumus Igoram. Jūs padomājat par jautājumiem? Jā, padomājiet par jautājumiem. Un pirms es dodu vārdu Igoram, es vēlos piebilst to, ka aizvadītajā gadā Igors saņēma Jūrmalas valsts pilsētas sabiedriskā labuma balvu, pateicības rakstu par godprātīgu un pašaizliedzīgu darbu veselības aizsardzības jomā. Nu jā, un vēl tāda maza niansīte, ka Igors ir ārsts jau 4. Paudzē. Tā kā lūdzu, Igor, dalieties ar mums, ja mēs tiešām gribam būt veseli. Paldies, tā es tu. Paldies. Sveicināti vēlreiz. Man prieks būt te kopā ar jums. Es tā gribu stāvēt tā, lai kamera netraucē. Man prieks, ka jūs esat šeit. Tātad domāju, ka mēs savu veselību šodien uzlabosim. Tiešām pirmkārt tā ir tāda jubilēja grāmata dzīvības spēks. 10 gadi, es teikšu tā, ka reti, kura grāmata tik ilgi dzīvoja.
Ja ilgi dzīvo, tas nozīmē, ka ir kaut kāda viņa, kaut kāda jēga. Pirms gada bija Mīra Ēsta jubilēja, ar šito vēl dabūja vēl tādu, kā teikt, kā to nosaukt, nezinu, bet bija interneta nopublicēts pirotiskais materiāls, eksemplārs, par to izdevniecība bija iesūdzījis tiesa un policija, un joprojām tur viss notiek, bet sliktas lietas nezūk, vienkārši es tā domāju. Un, jā, tieši šodien ir tā nozīmīga diena. Es šodien parakstīju divus līgumus ar līgumu ar zvaigzni par jaunas grāmatas veidošanu. Tātad šodien sācies ceļš jaunai grāmatai. Pagaidām pat nevaru nosaukt darba nosaukumu. Tur redzēsim. Bet, nu, parasti pusgads. Pēc pusgada kaut kur pavasarī redzēsim jaunu grāmatu. Es ceru, ka nenotiks tas, kas līgumā ir atrunāts force majeure, tas ir neparvaramā vara. Ja, parasti tur maz, bet šoreiz tur tas, tā nodaļa ir ārkārtīgi liela. Tā, tur ir, minēts ir viss, ieskaitot īpaši man ietekmē tur revolūcija un vulkāna izvirdums. Ja nebūs, ja es ceru, ka nebūs, tad tie būs par mieru. Tad viss būs labi. Pēc pusgada darba nosaukums ir skolotājs, vienkārši stāsti par dialogi sarunas ar skolotāju, manu, par enerģiju, par intuīciju, par aizsardzību, es domāju, enerģetisko, mentālo un arī augstāko. Nu, redzēsim, kā tur būs. Vismaz manuskripts ir jau no kas. Varēšu jums pastāstīt par otrību. Nu, un dzīvības, jūs taču lasiet dzīvības spēku, ja? Un praktizējat noteikti. Ja? Tas ir labi. Tāpēc, ka, jā, regulāri izpildīt kaut cik. Tas ir vēl tas vecais labais. Vēl ar disku. Disks vēl ir disku. Grāmatā, tas arī ir prieņums. Jā, nu tas jau ir vispār retums, jā. Jo jauns uzdevums, pirmkārt, šis ir cietiem vākiem, jauns jau ir mīkstiem. Nu, bet kāpēc ne? Un diska nav vairs, ir, jūs zināt, ka tagad ir video pielikums. Jūs manu YouTube kanālu arī skatāties reizēm, jā? Tas labi. Vienkārši ir tur daļa video, kurus var ne tik skatīties, cik klausīties, lai varētu to mieru sasniegt. Nu, lūk, un jā, praktizēt šito, tad man ir arī, ne tikai mana pieredze, es taču rakstīju to, kas arī manā personīgajā praksē strādā. Un tad, kas palīdz arī cilvēkiem, maniem pacientiem, studentiem, mācekļiem un mācekņiem, jūs zinat šo jaunu vārdu, droši vien, ja? Kas ir māceknis. Un tiešām cilvēki saka, ka viss strādā, tad es viņiem arī ticu. Man pašam ir prieks. Pēc kā es gribu dzīvot sabiedrībā, kur apkārt ir veseli cilvēki, vismaz praktiski veseli, un kur ir enerģija, harmonija un veselība. Tāpēc es domāju, ka mēs kopā to sasniegsim. Jo katrs no mums taču ir arī, ja jūs lasījat, kurš tad ir par veicī. Atcerieties, kas ir veicī? Kur tā bildē? Es neesmu lasījis. Nē? Nē, nu, kā skanīju. Kadreiz. Pamēģināsiet veicī. Es neatceros vairs, kurā tieši lapas pusē. Nu, te ir. Par to starojumu, kas mums katram ir. Parasti tautā to sauc par auru. Mums ir aura. Viss starojums. Kadreiz diskutēju par to, ka tās ir vai nē, nevar pieredzīt. Var pieredzīt. Var izmērīt. Var izmērīt ar aparatūru. Un tiešām mums redzams, ka mēs ap sevi veidojam tā kā mazu lauciņu. Un galvenais, ka tas lauciņš, tā aura, vai veicīn, kā ķīnieši saka, nes informāciju par mums. Nu, tā ne visu precīzi, protams,
precīzus datus, ne, ne PIN kodu, ne, ne personas kodu, neko, bet to, kas ir iekšā. Un jā, mums ir iekšā tas labais, pozitīvais. Nu tad tā enerģija ir jūtama no attāluma. Kā viņi paši saka, pirmais līmenis tur 2 centimetri, tad otrais ir kaut kur līdz 2 metriem. Tāpēc mēs šeit jau komunicējam. Mēs varam te sēdēt, neko nedarīt, nerunāt neko viens otram, bet mums jau saskarsim un notiek. Un to nākamais līmenis, tur 10 metri un vairāk, nu tā ir jau augstākā aizsardzība, kur pieslēdzas arī augstākie spēki. Tāpēc mēs ap sevi veidojam tādu vidi, kad esam paši. Var neko nedarīt, neko nerunāt un mēs arī šeit varam tā mierīgi pasēdēt. Saulītis jau iesti, jums saulītis taču atcerieties jau ir. Jums tagad saulīti jau strādā. Lai saulītis maina visu laiku, tad tas arī veido tā harmoniju. Un tā saulīte, pirmkārt, ap mums veidojas tā labā skaistā vide. Otrakārt, tā enerģija, starojums. Saukt to par biolauku vispār nav visai pareizi. Tas nav biolauks. Jo lauks ir kaut kādā, kas ap magnētu, piemēram, kad telpai ir noteiktas īpašības, nemainīgas. Tas ir starojums. Bet vai tad tik svarīgi? Bet tomēr svarīgi tāpēc, ka mēs to varam mainīt. Un tas, ko mēs izstarojam, iet rezonance ar to, kas ir apkārt jūs zināt, šeit blakus. Ja kādreiz bija teikts, kā, nu, piemēram, paradīze ir debesīs, L ir pazemē, viss ir tepat. Tikai citā dimensijā. Zemē, mūsu māte, kas mums baro, nu, viņa diez vai pieņemt šito lokalizēt. Viss ir šeit. Ko mēs noskaņojamies uz šo, tā ir atkal teorija. Ja es kaut ko saku, tas nenozīmē, ka jums uzreiz tam jātīst, bet ņemiet to vērā. Bet vispār ticiet, tā ir. Vismaz manā praksē. Visas enerģijas ir šeit, tāpat kā radio. Ieslēdzam radio un varam noskaņot uz vienu, otru, stāciju, trešu. Tas pats ir šeit. Šeit ir labas enerģijas, šeit ir sliktas, viss ir kopā. Uz ko mēs noskaņojamies, to mēs uztveram. Kādi esam iekšā, bet mēs taču esam iekšā tādi pozitīvi. Mums ir saulīte. Kur jums ir saulīte? Saulīte ir iekšā. Sirdī kā fiziskā orgānā. Sirds. Jūs zināt, kur sirds ir? Te iekšā. Viņš jums pakreisi. Bet dažiem cilvēkiem sirds ir pa labi. Un aknas kreisai pusē. Tādu cilvēku ir maz. 1 no 10 miljoniem. Nezinu, vai Baltijā vismaz kāds ir tāds, es tādu nepazīstu, bet tādu teoretiski ir. Nu labi, bet sirdī. Vai sirds centrā, sirds enerģijas centrā, tie, kas zina Ķīnas terminoloģiju, tātad vidējā dentjēn, vai indiešu, kā sauc šo čakru? Jūs taču zinat, jā? Jūs zinat par čakru? Jūs zinat, kas ir čakras? Nu labi. Tad jūs zinat, ka šo čakru sauc pārreizi anahata. Nu labi, tas ir indiešu valoda, sanskritā. Anahata, redziet, cik labi, ka jūs zinu. Parasti man nevisi zina, bet vajadzētu. Un tur iekšā, tur tas centrs, tur tā dzirkstelīte, tur tas dieva gabaliņš, tā var teikt, sēkliņa, kas ir ielikta katrā. Un tur ir saikne ar augstāko, saikne ar mūsu rietuma terminoloģijā runājot, gan ar Svēto Garu, gan ar Radītāju, gan ar mūsu ar Dievmāti. Tātad ar gan virišķīgo, sievišķīgo. Visur ir tas divas puses, bez tā nevar. Un, bet tikai divas. Un ja mums tā saulīta dzīvo, un smaida. Tagad iedomāties, Saulīte uzsmaida. Varbūt daži saka,
es jūtu saulīti pa vidu. Daži saka, šeit zem. Kāds teica, kreisajā pusē. Kāds labajā. Īpaši, ja jūs kādreiz lasījāt Šarīra Manama Harša darbus, varbūt vēl nepaspējat izlasīt, daudz ir vispār sarakstīts. Tad viņš apgalvoja, ka nu, bija Indija tāds gudrinieks. Vispār tāds interesants bija. Cilvēks, viņam 9 gadu vecumā pēkšņi nāca apgaismībā, un viņam bija kontakts ar Dievišķo. Un tad kopš tā laika viņš jau praktizēja to kļuvis par guru. Nu, viņš teica tā, ka tas īstais es atrodas labajā pusē. Nu, bet ziniet ko, šeit iekšā tas ir tas centrs. Kurā vietā jūs jūtat to akcentu? Īstenībā interesanti, kur jums ir, bet tikai nesakiet to un neradiet tagad. Ja gribat, varat parādīt, bet vienkārši pamēģiniet ieskatīties, aizvērt savas fiziskās acis. Fiziskās šitas tīkās. Trešā acī, ja jums ir, tad var šito tur saskatīt. Man trešā, man, kad man jautā, vai tu ir trešā acī, es saku, kur no trešā, man tas divas neīpaši, man brilles vajag. Bet jaunai grāmatā par to būs. Un ieskatīties vai iejūtieties, kā to pareizi nosaukt, iekšā savu uzmanību tur sirdī. Sirds pašā dziļumos fiziskās sirds. Vai sirds centrā tas ir apkārt? Nav nozīmes, tur iekšā ir šis centrs un tas fiziskais orgāns arī tur spēlē tādu svarīgu lomu. Šeit tiekšā uzmanība. Un tur ir tā saulīte, tur ir tas kanāls, tā saikne ar augstāko. Nepavelt vecie mūki. Viņi tā arī rakstīja, liekam galvu sirdī, uzmanību sirdī. Un no turienes mēs sākam lūgties, mēs no turienes uzsaucam augstāko. Un tur vēl ir arī tas mūsu, jūs zināt, kas tur vēl ir. Īstais es. Tas ir tā interesanti. Jūsu ideālais variants. Jūsu personība, ja jūs sevi apzināties, kā jūs sauc tur, kur. Bet tas ir tas tiešām ideālais variants, kā radītais ir domājis, kā jums jābūt. Tas arī auga attīstās, bija maz bērniņš pēc tam lielais. Un šeit tad būtu interesanti iedziļināties tur un paskatīties. Paskatīties uz to, varbūt pat pieskārties. Kātreiz. Varbūt arī tagad vai pēc tam. Un tiešām nu, var teikt tā pārbaudīt, vai tas, ko es tagad daru, atbilst šitam. To katrs var. Vai tik labi redzams? Sākumā varbūt nē, bet ar laiku var pamēģināt, jo mūsu atšķiras mūsu uzvedība no ideālā. Reizim tā ir, vai ne? Bet kurā grāmatā tas ir sastīts par to? Kurā? Tas ir dzīvības spēkā, lai tas ir Dieva spēki, zin? Dievs mans draugs. Dievs. Bet dzīvības spēkā ir par auru. Es vienkārši skaidroju, no kurienes nāk aura. No kurienes veidojas veicī. No iekšpuses. Un tad, kad mēs to visu sakarām, kad mums ir apzināts kontakts, tad mums veidojas tas īstais starojums, kuru mēs neregulējam. Viņš vienkārši ir. Kamēr mēs esam dzīvi, mums tas starojums ir. Mēs nevaram viņu izolēt. Mēs varam, protams, uzvesties kaut kā savādāk, lai tur tā informācija mainās, bet tā nav precīza informācija, tas ir tikai iespējas, kāda mēs esam. Un tad, kad mēs to visu sakārtojam, kad mēs saulīte uzsmaida, jums taču tagad uzsmaidiet, lai saulīte uzsmaida. Un sākuma uzsmaida tā vienkārši iekšā. Pēc tam līdz ar katru ielpu tas smaids paliek ar vien tālāk aiziet robežā, aiz ķermeņa robežām,
un tas smaids un uzsmaidam arī augstākam un viss. Un tad mainās mūsu tā veicība. Un tad mūs ne tikai pirmkārt no mums nāk labestība, pozitīva enerģija. Ir viens mīnus. Kad jums ir daudz pozitīvas enerģijas, jums nāk virsū daudz cilvēku, kuriem vajag uzlādēties un vajag palīdzību kolēģiem. Un pareizi jākomunicē. Tad mēs turpinām vienkārši šito praktizēt katru dienu. Tas ir pirmais, kā nes informācija. Otrais, intuitīvi tas nostrādā tā, kā jūs jūtīsiet savus cilvēkus. Nu, to jūs droši vien zināt. Formāli it kā liekas, kā šis cilvēks. Vai cilvēks ļoti grib ar jums komunicēt, bet ir sajūta. Nevis slikts, ļauns, nē. Savādāks. Nu, nemāc. Tāpēc mēs tā reizēm ir tā, kā cilvēkam ļoti gribas. Intuitīvi un nevairojiet ienaidniekus. Man patīk, ka viens no maniem skolotājiem tā ir teicis, nevairojiet ienaidnieku skaitu. Tas ir, lai komunikācija, lai attiecības tomēr ir pēc iespējas pozitīvākas. Lai, kā bija arī sena ķīniešu traktātā teikts, bet tur ir par militāru mākslu, ienaidnieku jāpārtaisa par neitrālo un neitrālo par draugu vai sabiedrotu. Un tas būtu ideālais variants. Jā. Nevis iznīcināt, bet mēģināt. Nu, ja nesanāk, bet mierīgi. Galvenais, kā kas to, lai zin, kad būs pēc tam, mēs varbūt satīksimies tur. Un cilvēks nemaz, bieži cilvēks, kas it kā negatīvi jūs ietekmē, viņš neapzinātu to dara, viņš negrib tieši jums nodarīt pāri. Viņš vienkārši dara sev labi. Nu, piemēram, nezinu, zaglēst kaut ko zaglēst. Viņam, kā saka, nekā personīga tikai biznesa. Un tas arī viss. Un tad mēs cenšamies to visu noregulēt. Tas reizēm grūti, bet tas sanāk. Un tas ir par veicību, kas ir dzīvības spēkā. Iesaku to papraktizēt. Un ja jūs to lasījat un jau praktizējat, tad jūs noteikti arī punktiņus masējat. Ja? Vai sanāk jums katru dienu punktiņus pamasēt? Katru dienu ne. Ir dienas, kad nesanāk. Piemēram, 1. janvārī no rīta. Ja? Man arī 1. janvārī, es, nu, 1. janvāris ir tā, bet nu, reizēm ir dienas, kad es ne visus punktus masēju. To pašu vēderu, vai jums sanāk vai ne, tas ir tik svarīgi. Imunitāte, tur dzīvo imunšūnas, 80% imunitātes šūnu dzīvo vēderu un lūdzu, vai tas ir tik grūti, tas nav grūti. Zemnābas un virsnābas kaut arī tagad varat pamēģināt, mēs pamasēsim kopā. Bet pulksteni virzienā, manas pulkstenis iet šitā un jūsu, protams, pretējā virzienā, vai ne? Jums taču sanāk pamasēt vēderu. Zemnabas. Zemnabas, savas nabas. Bet varat arī kādam citam pamasēt nabas. Apusējies ar citu apusēju masāžu ir ļoti laba lieta. Un mēs, ko mēs daram, ko mums dara roka, kurā masē? Nu, jūs zinat, ko viņa dara, viņa smaida. Smaida biežāk rokā, iedomājieties, ka roka smaida. Jūs varat teikt, man cilvēks reizim saka, kā roka var smaidīt, tur lūpu nav. Nu, saku, tas it kā smaida. Nu, ir cilvēki, kuriem tāda ļoti formāla domāšana, viņiem dzīvot ir sarežģīti. Bet jūs tagad, mēs turpinām runāt, bet pie reizes arī pamasējumēdām savu vēdāru. Cik tur ir daudz? 108 reizes tagad neskaitīsim. Šodien mēs varam atļauties neskaitīties. Reizes, masai, cik gribat. Un vai reizēm pat arī... Vai iesildīt pēc pirms, ja nē? Kaudu? Vai iesildīt viņus vai kā? Nē, vienkārši. Masēt vien. No rīta jūs to darat taču, vai ne? Kad jūs masējat no rīta, jūs taču masējat no rīta pēdas un vēderu, ja? Brīnišķīgi, super. Tāpēc, kā no rīta tas ir ļoti veselīgi. Daži cilvēki to nedara, nemaz viņi nezin, ka vai. Man, Vod, a jūs nelasiet grāmatu?
dzīvības spēku jūs nelasat. Kāpēc es atnācu? Jūs noteikti jāizlasa. Un izlasīt un arī papraktizēt. Ir video pielikums YouTube kanāla mana, kur ir sadaļa video pielikuma grāmatām. Bet vai arī jūs varat tagad pamasēt savu? Zem nabas tur ir galvenie enerģijas punkti, un virs nabas tur ir saules spīnums, kas regulē emocijas jūtas. Tātad padara mūsu to emocionālu sfēru, mūsu jūtas, gan stiprākas, gan elastīkākas. No rīta mēs obligāti masē. Nu labi, mums var, daži saka, nav laika. Tā ir. Diemžēl ar to laiku mums ir, bet jūs zināt, ka ar ko ciguns ir labāks. Jūs varat sadalīt to rīta vingrošanu, rīta rosmi gabaliņos. Jums ir 5 minūtes tikai sev. Viss, vairs nav. Nu, pavasarī. Un pensionāriem jau ir tagad. Vēl. Pamasējiet. Ko nozīmē pensionāriem ir tagad? Agrāk viņiem nebija? Nē. A, tagad ir, ja? Nē. Tie, kas jau bija pensionāri. A, nē, man, nē. Man bija. Man bija. Vispār pareizi. Man bija tādi pacienti. Tādās pacientes es atceros. Nu, vīrieši. Kaut vīrieši bieži ir... aktīvāki no vienas puses, no otras puses ne. Es saku cilvēkam, lūk, masējiet punktus pret sāpēm sprandā, plecos, mugurai. Masējiet paši, es jums parādīšu. Pēc nedēļas atnāk kundze, gados pensionāra viss, atnāk atkal uz pieņemšanu. Es jautāju, nu kā, viņa teica, ziniet, man laika nebija pamasē. Tad es jautāju, ko tad jūs darat? Nu, tiešām nevar atrast laiku. Un tāpēc es saku, sākam no rīta guļus. Jūs zināt, kā guļus, kas jādara? Mēs guļam rītā un mēs varam sākt šo laiku. Mēs taču varam nosēt guļus savu laiku. Es atkal domāju, kaut kur es lasīju, ka ar to asins rīti. No rīta vajag uzreiz aktivizēt to asins rīti. Nu, mēs to arī darām. Ā, jūs tādā vajag. Jo tur ir, jā. Protams. Jā, slēdz galvai, kad aizies. Vajag? Nu, kadreiz pēc tam. Bet mēs sākam, sapratiet, mums vajag vēderu, lai tur viss imunitāte, tur gremošana, galvu pēc vajadzības. Varbūt ir izējama diena prieš kā galvu kolektīvi. Lai kā ir man pēdējā kaut kur nesen lasīja tādu karikatūru tur rakstīts. Man galva pilnīgi nestrādā. Man galva nestrādā. Nu, ne jau pilnīgi ēst varu. Tātad... Bet starp citu, šeit ir vēdera smadzenes, šeit ir saules spīnums, un tur ir arī ļoti daudz to šūnu, kas ražo laimes hormonus, endorfīnus. Tāpēc es galvu noteikti ietekmē. Un ja jūs vēl pamasēsiet vēdera saules guļus, nu, pilnīgi guļus man nesanāk šeit. Bibliotekai nav. Būtam vietas ar kāpēc. Vajadzētu gan, lai lasītājs var arī apkoties un palasīt, jo tas tik kaifs, tik labs. Man vakarā tik labi patīk. Man pat sanāk, nu, kaut kur dažas minūtes pat palas. Nu, šitā, jūs redzat, ja? Pēdas. Pēdu ar pēdu. Nu, protams, gultā, bet bez kurpēm. Rīta procedūra. Rīta procedūra. Masējam pēdu ar pēdu. Jautājums vai drīkst kādam uzticēt varbūt to masāžu? Protams, ka var, bet labāk savu ķermeni. Nu, tad šito. Tik vienkārši, nu nekas vienkāršāks nav. Vienkāršāk ir vispār neko nedarīt. Bet... Redziet ar vienu roku, bet pulksteni virzienā. Mēs vēl atceramies, kas ir pulksteni virziens. Jā. Man jaunie studenti tagad man ir. Visiem digitālais. Viņi saka, kas ir pulksteni virziens? Paskatīju savu pulksteni. Viņiem visiem ir tas gudrais. Nē, nu tur arī ir rādītāji vēl joprojām liek. Priekš kā nezinu. Bet ir. Viņi man tā arī teica, drīz neviens to nesapratīs. Tagad, nu ja nesapratīs, mēs izdomāsim citu savu. Bet ja kamēr saprotu, strādājam pa vecā. Nu, kā vecā labā
tāda, vai tas labs bauslis, ja? Kamēr strādā, nevajag uzlabot, nevajag remontēt, ja? Lietas mierā un viss. Bet jūs pasēt, pasēt, vajag savu. Imunitāte taču vajag, apkārt staiga virusi, redzēt, un tur visur lido gaisā. Mums saka, ka vajag tur potēties, ziniet, savu imunitāti iestuprēt. Potēties, tā ir katra cilvēka izvēle, bet savu gan vajag, jo imunšūnas, mūsu imunitāte tomēr atšķīt, to virusu ir daudz, desmitiem, ja ne simtiem. Un tāpēc, un imunsistēma vēl ko dara? Imunsistēma vēl iedarbojas uz mūsu psihi, mūsu domāšanu. Un tā imunitāte ne tikai tiešai nozīmē, ka cīnās ar sliktiem virusiem, ja kas satiek virusu, jo zinat, ka ir tādi limfociti killeri, ja? Ir killeri, ko viņš dar, viņš šauj nost. Un ir vēl imunšūnas limfociti helperi, kur viņiem palīdz. Un ir arī tie, kas viņus kontrolē, jo savādāk un taču nevar tā. Nu, un tad viņi atšķirtos par šūnas, un tāpēc vajag savu noteikti stimulēt. Un, kad ir laba imunitāte šajā līmenī, tad, nu, tagad ir jau, var teikt, ka pierādīts, ka tas ietekmē arī to psiholoģiju. Ka cilvēks sāk izvēlēties attiecības, jo savādāk, nevis kontaktēt ar visu kaut ko, bet tiešām izvēlēties un tur pasargāties arī no negatīvas iedarbības no citu cilvēku puses. Un tas ir vienkārši no sev. Tik vienkārši? Nu jā. Un, protams, ir vajadzīga arī psihija. Bet jūs jau teikt par galvu. Interesanti, ko ķinieši saka. Mēs pasējam, pasējam, pasējam. Mēs uzlabojam gremošanas orgānu darbību un izrādās, ka aizkuņģi dziedzeris un kuņģis ir atbildīgi par domāšanu, tā saka ķinieši, un tā tas arī ir. Tie, kas ļoti daudz domā, tie iztukšo enerģiju gremošanas orgāniem, tiem sliktāk gremošanu, tā tas arī ir. Tāpēc lūdzu, domāt vajag tik, cik vajag, pirmkārt, otrkārt, liederīgi. Tas ir nevis vienkārši tur kaut ko, bet, ja jau doma kaut kāda ir, mēģiniet to noformulēt, varbūt pat uzrakstīt un ideālajā variantā realizēt, pēc realizācija katram. Tad, nu, tad organisms un visa mūsu enerģijas sistēma, redzot un jūtot, ka tas ir tāds labdabīgs darbs, nu, stiprina mūsu enerģiju. Savādāk, ja vienkārši tur galvā viss kaut kas, tas tiešām iztukšo enerģiju. Kā mēs to darām? Mēs elpojam uz vēderu. Tas gan ir no pirmās grāmatas, bet otrajā tas arī ir. Vēders zem nabas. Jo otrajā tas arī ir. Mēs viņam uzsējam. Un tagad mēs sākam vienkārši uzlikt rokas. Un jūs jau labi pamasējat. Jums tagad uzlabojasies imunitāte noteikti. Un noteikti ir arī siltāk, ir enerģija. A ja ir enerģija, tas nozīmē, ka vajag mazāk ēst. Tas ir izdevīgi. Kas ir lētāk, masēt vēderu vai iet iepirkties? Arvien izdevīgāk ir masēt vēderu. Nē, noteikti. Es varu pēc sevis teikt. Kā es tagad edu mazāk nekā pirms tam. Un man tas patīk. Ne tikai tāpēc, ka tas ir lētāk. Un vispār vieglāk kaut kā dzīvot. Nav atkarības no mēģināšanas. Nu, un labi, zem nabas. Tur ir arī enerģijas centrs. Viņi visi trīs tur ir aprakstīti. Jūs viņus redzējat noteikti, ja? Deņķē. Jūs redzējat, jūs neredzējat, tāpēc, ka jūs viņu nelasiet. Kur viņi te ir? Es kaut mēģināšu atrast, varbūt tagad man izlasīja. Ā, trīs deņķēņi, 37. labas puse. Reku, ir tur schēma. Un tas ir šita bilda. Nu, labi, nav nozīmes tagad jūs taču neskatīsiet. Tas ir svarīgi. Tas centrs ir, un, protams, fizioloģiski viņi nevar redzēt, bet tas ir tāds reģions. Fizioloģiski, fiziski nevar redzēt arī jūrmalu, piemēram. Nu, ir kaut kādas mājas, un bez tam māju vairs nav. Un tad cilvēki vienojušies, ka
līdz šai vietai tā ir pilsēta. A pēc tam tā vairs nav pilsēta. Ja? Un viss. Īstabā zālē auditorija. Vai auditorija kā tāda pastāv vai ne? Nepastāv. Ir sienas, 1, 2, 3, 4, cik tu 4, ja? Un griezti un grīda. Un mēs vienojamies, ka mēs to saucam par telpu, par istabu, par auditoriju. Tāpat ar to centru. Centrs īstenībā tur redzēt viņu nevar, bet tur apvienojas dažas funkcijas un dažas lietas tur notiek, kas palīdz mums pēc tam labāk rīkoties ar savu dzīvi. Un ja mēs to ieaupojam, es par to domāšu, ja? Tur tas ir, tas gan ir. To domāšanu, tikko kā nav jādomā, ieelpojam uz vēderu un izvēlam. Ieelpa it kā uz vēderu, ja kāds saka, elpot nevar uz vēderu, tur gaiss neaiziet tik tālu, gaiss ne. Bet iztēle, radoša iztēle, domu spēks aiziet, nu pamēģiniet, lai labāk koncentrēt. Var uzlikt rokas zemnāmas šitēle, tas man patīk, tas vienkārši. Sievietes liek labu roku uz ķermeņa, vīrieši kreiso. Uz ķermeni. Es. Pie tam ļoti labi, lai šis centrs, dēlnes centrs, ir virs otrā centrā. Tātad rokas, lai stāv šādi. Nevis vienkārši kaut kā, bet šitā. Viena virs, viens virs otrs. Un te ir punkti arī starp piekstiem, kuri arī, lai ir viens virs otra. Tātad rokas kopā sanāk šitā. Nu, un tā mēs sēžam. Sēdus ir vieglāk. Rokas liekam tur, tad kura roka jums ir sievietam labā, vīriešam kreisā, citu variantu nav, un rokas arī tikai divas. Un liekam, un ielpa uz vēderu un izelpa pa visu vēderu. Jums tagad atkal kārtējo reizi. Pamēģiniet, jums nekas tagad nav jādara, jūs vienkārši elpojiet šādi. Iedomājieties, ka ielpa aiziet dzīvi vēderā. Un izelpa izplatās pa visu vēderu, un jūsu domas un uzmanība arī aiziet tur dzīvi iekšā. Un tā mazliet varat paelpot. Ja gribat, varat iedomāties kaut kādu mūziku. Un īstenībā to mūziku es parasti speciāli neņemu tādās nodarbībās, lai katram savu. Man piemēram tagad gribētos dzirdēt. Nav svarīgi. Katram savu gribas dzirdēt. Vai nedzirdēt nekādu mūziku. Te ir tāds fons, tikai strādā. Kondicionieris un šī skaņa liecina par to, ka mums nemitīgi attīrās tas gaiss. Mēs tīram tīro gaisu elpojam. Tehnika strādā, ir silts, ir gaisma un vispār visi ir brīnišķi. Viss ir kārtībā. Ielpa uz vēderu un izelpa no vēderu. Baudīt momentu. Šeit un tagad ir labi. Man tagad ir vai labi, vai vismaz nav slikti. Brīnišķīgi viss. Kas tur apkārt? Es zinu, bet man šeit ir labi. Paldies Dievam? Jā. Vai paldies vēl kādam augstākam spēkam, ko jūs gribat izvēlēties. Bet tagad, lai uzmanība aiziet vēderā dziļāk, man patīk šī prakse. Manam ķermenim patīk. Dažas ielpas, izelpas, lai visa uzmanība pārslēdzās uz vēderu. Kā ir teikts, jūs redzēt un teikt YouTube to video, galva ir vēderā. Tas miers ir jūsos. Lai miers ir jūsos. Un lai smadzenes atpūšās, domājiet par elpu. Un viss. Galvas smadzeņu garoza tiešām var labi atpūsties šajā brīdī. Tā ir. Biežāk, tikko kā jums ir viena minūte. Lūdzu. Nu tagad 10 ielpas izelpas. Bet savā tempā. Tā ir viena minūte, apmēram.
uzmanību arvien dziļāk. Ja gribat, varat aizvērt savas acis. Ja negribat, vienkārši skatīties kaut kur. Tā kā tālumā. Caur mani uz 100 km attālumā punktu, kas tur ir. Pārslēdzam uzmanību. Vienkārši tā vēl būs. Nekas nav jādara, tikai atpūtē. Jau pēc gada laika, pēc minūtes, ir sajūta, ka ja miegs nāk pēc tam. Ja miegs nāk pēc tam, tad trīs ātras ieelpas, izelpas, protams, arī uz smadzenēm. Lai aktivizētos, jūs varat pamasēt arī ausu līpiņas, kas saistītas ar smadzenēm, galvas smadzenēm. Kas? Galva sarēpšanās. Tagad. Pēc šī tas arī mājā mēģinot, piemēram, elpot un to Atbildēšu bišķi vēlāk, tur varbūt tie punkti uz kakla. Tur ļoti bieži cilvēkiem ir. Tik vienkārši. Tikko ir brīvais brīdis. Ko darīt? Telefonā. Nē. Liekam telefonu nost. Un tā man teica, ka jāuztaisa aplikācija telefonam, lai cilvēks var tādā veidā atslābināties. Nu, nevajag telefonu. Taču visu laiku. Un tagad ir kaut kādu vispār. Es nesaku, ka jums, kā katram, bet nu ļoti bieži. Starp citu par to tehniku. Ja? Tie jaunie studenti, kuri teica, ka virzienu drīz neviens nesapratīs. Nodarbības laikā mēs vingrojam, tur bija liela slodze, jo viņi ir topošie fitnesa treneri. Un viņiem, tad tādu cigonu mēs to elpojam kā pārā, viena pēkšņa sajūta, viņi saka, kaut kas sirdī. Nu, pārslūkojas vienkārši sirdī, jā. Ko mēs darām? Mēs masējam punktus, lai uzlabotu sirds darbību. Ja gribat, arī parādīšu pēc tam, ja negribat, neparādīšu nekādā gadījumā. Un viņa sēž, tā pamasē, paelpoja. Es pajautāju, nu kā jūs jūtaties tagad? Pirmais, ko viņa izdarīja, viņa savu gudru pulksteni. Es jautāju, kā tu jūties, nevis ko tev robots saka, kurš arī nezinu, ko tur īpaši var noteikt. Ir tagad tie pulksteni, ir pulksteni, kur rāda, kā jūs jūtaties. Nu jā, bet es jautāju, kā jūs jūtaties. Nē, kad viņai bija slikti, viņa par pulksteni nedomā. Viņa teica, ka sirdī. Bet tagad ir bišķiņ labāk, viņa uzreiz ķeras pie sava robota. Nu, žēl. Nē, es nesaku, tā ir laba lieta. Man nesen es tur konsultēju vienu pacienti pa telefonu visu, viņa par sirdī kaut ko. Nu, tad viņa saka tā, nu, man vēl jāaiziet pārbaudīt, holteru uztaisīt. A, nē, pagaidiet tu līdz. Un atsūtīja man bildīties no sava pulksteņa, kardiogrāma. Nu, arī tur var šo to nolasīt, tomēr. Es nesaku, ka tas ir šausmīgi slikti, bet nu, tomēr nevajag tālāk. Nu, un tagad pasēdē. Tik līdz viena minūte. Op, uzreiz. Atslēdzamies. Un tā mēs ietaupīsim enerģiju, jo pa dienu jums ir vairāki brīži, kad ir viena minūte. Es agrāk strādāju, piemēram, ar pacientiem, bez pārtraukuma. Tagad nē. Pārtraukums obligāti. Cik tas ir pārtraukums? Nu, viena arī divas minūtes. Pietiek. Aiziet un paelpot, pamasēt vēderu, attīrīties. To arī var ne tikai pēc pacientiem, vispār. Pēc kontaktiem ar jebkuru cilvēku. Ņemiet to gaismu no debesim un ieelpēt. Mēs runājam par auru. Ieelpēt, sauciet to, lai nāk.
lai nāk tava valstība, lai nāk tava gaisma. Es viņu saucu, šito sauciet biežāk un jūs biežāk tiek dots. Savādāk mēs maz gribam, maz lūdzam, tāpēc mums neko nedod. Tāpēc, kā priekš kā dot, viņa neko negrib. Vai viņš? Šito un tagad man dod arī, un tagad es tagad varu zupu. Palīdzi man lūdzu arī, lai tava enerģija nāk arī tajā zupā. Nu, bet tas ir. Tā ir īstā praksa. Daži saka, neāsties Dievu sīkumos. Tieši sīkumos vajag. Un tad mēs ņemam to gaismu. Es arī ņemu to gaismu. Lūdzu, iedomājos, ka nāk tā gaisma, kas izgaismo mani no iekšpuses. Pamēģini tagad iedomāties. No iekšpuses un no ārpuses to visu veicīja ar visām rokām. Jums taču rokas ir tagad, varat pamēģināt. Čitā. Tiešām sevi noskalot, lai ne jau bija kontakts ar sliktu cilvēku, vienkārši, lai tā kā attīrīt, nu kā, piemēram, to sauc, attīrīt ekrānu. Jūs strādājat, rakstiet vienu dokumentu, visi jūs to uzrakstiet, nosaivojat viss. Tā dokumenta vairs nav ekrāns, tagad tīrs. Jūs varat rakstīt otru dokumentu, a savādāk jūs uzrakstiet vienu dokumentu, virsu uzrakstiet otro, un trešo būs slikti. Nu, varbūt īpaši slikti nebūtu, bet labi arī ne. Tāpēc attīriet šito. Šito. Gaisma no debesim, no paša radītāja, no paša Dieva, ja gribat. Dažiem liekas, ka labāk ir, teiksim, gaisma no saulītas. Labi, arī var. Saulīte tagad nav redzama, bet saulīte ir. Saulīte tagad ir tur kaut kur. Ja. Zemē, bet arī no turienes var palikt. Tur taču, kur tā tagad ir, tur taču tagad ir diena. Es nesen lasu, vienā zinātnieskā žurnāla bija rakstīts tā. Kolēģi, lūdzu, nelietojiet, komunicējiet ar citus valsts kolēģiem vārdus. Tur bija summer un winter, vasara un ziemā. Tāpēc, ka viņiem var būt cits skatavējs. Bet saulrietā, kad iet saule, var aizdot to slikto enerģiju saulrietā? Iedomājieties, ka neslikto, neslikto, vienkārši to, kas bija izlietota. Mēs viņu, un tagad jūs auriet tīra. Bet kā ir labāk saulrietā, tad nodot? Ja jūs gribat no saulītes, tad, nu, paskatiet. Nē, es saku pa dienu, dienas gaitā. Tad, kad jums ir bijis kontakts ar cilvēku, pēc tam jūs attīriet savu ekrānu, un tagad jūs esat gatava pilnīgi jaunam kontaktam ar pilnīgi tīru auru, viņam burtiski pat spīd. Bet es tā cirdēju, ka vakaros pie saulrietas... Bet es jums teicu to, ko es jums teicu. Tas nav, ja tā. Es tagad ne par to runāju vispār. Es runāju par to, kā organizēt dienas kartību. Ja ir saule, ņemiet. Ja nav saule, tad ņemiet no Dieva arī, arī labi. Tas, ko jūs sakat, tas ir cits mazliet. Tur, lai jūs pamēģiniet. Gan saulrietā, gan saulrietā. Kas jums labāk der? Tur ir dažādas enerģijas. Pamēģiniet, kas jums labāk der? Un to arī darīt. Man vienas ir, mēs ejam vienmēr vakaros. Nu, ja labi, jūs pamēģiniet, jums palīdz. Hmm? Jā. Bet turpiniet. Bet tas ir to, ka it kā to sliktu atrodam. To es gribēju. Ja jūs kaut ko darat un jums pēc tam ir labāk, turpiniet to. Ja jūs kaut ko darat un jums pēc tam nav nekā, kā gribat darīt vai nedarīt. Bet ja jūs kaut ko darat un jums pēc tam labāk nepaliek, bet paliek sliktāk, nu tad labāk nedarīt, bet cilvēks turpinat darīt. Ja jūs kaut ko darat, kaut ko praktizējat, kaut kādu vingrinājumu, cigūnu, mācību, nezinu, reliģiju vai vēl kaut ko šitā. Un ja jums tas palīdz uzlabot pašsajūtu, uzlabot attiecības ar cilvēkiem un ar pasauli, cilvēkiem, dzīvniekiem un tā tālāk. Ja tas jums palīdz atrisināt jūsu problēmas, tas jums palīdz uzlabot dzīves kvalitāti, nu tad darīt to. A ja jums tas nepalīdz uzlabot veselību, tas jums neko nedod jūsu attiecībām ar cilvēkiem, dzīvniekiem, dabu un tā tālāk. Ja tas nepalīdz jums atrisināt problēmas, un tad nevajag to darīt. Varbūt tā lieta jums neder. Bet varbūt vienkārši cilvēks neprot pareizi izmantot to cigunu. Es tagad ne par cigunu, es vispār. Nu, jā, kaut kā citu reliģiju, bet neprot pareizi pielietot. Nu, tad jādod. Pie skolotā. Jā, nāk pie skolotā, jā, bet vai nu vismaz jāieslasa grāmata dzīvības spēks. Un citas arī. Starp citu un šito tieku spēku par kaut kā mazāku viņu tagad. Bet, tā nemaz nav sliktākā. Tur arī daudz, kas ir.
Jo viņus visi, teoretiski, es kādreiz gribēju uzrakstīt vienu lielu grāmatu par visu kaut ko, ja? Un tur tad būtu viss šis saturs iekšā. Bet tāda grāmata būtu, nezinu, cik 5 kg smaga, un to nevar lasīt. Tāda enciklopēdija. Un tāpēc, lai normāls cilvēks var normāli lasīt, kā es arī esmu normāls cilvēks, vismaz daļēji, un man arī patīk šitas lasīt nevis, nu ir tādas jūsu redzētās foliāns. Man ir viens tāds mājās stāv ar Egilu Levita autografu. Tad tiešām. Jums laikam ir tā. Jā, jums laikam ir bibliotēka. Šitā ir tāda liela. Nu, tas tiešām tā grāmata, nu cik nav domāt, lai lasīt gultā vai kur, jā, bet tas ir nopietns pētījums, lai tur var pētīt pie darba galda, tur akadēmiski, jā. Nu, lūk, tā. Nu, kas vēl? Es varu pat ilgi. Bet tas ir galvenais, ko es gribu, lai jūs praktizētu, lai es praktizētu vienkāršas lietas, lai gan attīrīšanā, gan atslēgt smadzenes, tas skan nevisai, pārslēgt uzmanību uz vēderu, lai varētu atpūsties, atslābināties. 2 minūtes, 3, 5, viss, vairākas reizes pa dienu. Jums tikko bija sarunā ar ko? Attīrījām, nevis tāpēc, ka tas ir šis ir fuj netīrs, ne tāpēc. Vienkārši, lai jūsu ekrāns ir tīrs atkal, un atkal, lai katra lieta, ko jūs darat, ir kā pirmā. Es zinu, kā sportistiem, es lasīju par šavējiem, šavē pistolu. Ka viņiem roka nogurst. Un viņš pirmais šaviens labs, otrais mazāk, un pēc tam viņam roka jau gurst. Viņiem psiholoģiski māca speciāli tā, lai viņš tā kā restartējās. Viņam katrs šaviens kā pirmais. Līdz tam nekas nebija. Es atkal. Un es to iegaumēju un es cenšos tā darīt. Lai man katrs kontakts, katra lieta ir kā pirmā. Nevis, o, es esmu jau noguris šausmīgi. Jā, tik daudz ir šodien izdarīts un vēl ir jādara. Ne. Restarts. Nu, prāts tā kā saprot. Bet ķermenis, jo mums prāts, cik apziņa, 6-7% no personības, kā saka psihologi. Viss pareizs ir tas, ko mēs saucam par zemapziņu, bezapziņu vai kaut kā vēl. Tas ir fiziskais ķermenis, enerģija, tie instinkti un tā tālāk. Un prāts ir viņš tāds maziņš. 6% nu var neņemt vērā vispār, ja balsot, piemēram, 97 par un 93 pār un 7 pret, nu kurš tad tas ir mums tam galvā? Nu, tas ir joks, protams, prātam arī ir nozīme, bet prāts saka, tas nav pirmais, a ķermenis saka, ne, man ir labi. Viņš atkal... Un ko vēl, tūlīt mēs sarunāsimies arī, un vēl tas statīskais ciguns, ko es atkal gribu, lai jūs pamēģinātu tomēr papraktizēt. Ar to ir grūtāk, un cilvēks nevar saprast, kāpēc ir jāstāv šito bumbu. Vai jāsēž, ja? Jūs pamēģiniet, tur ir. Rokas ir slimenī, starp rokām apmēram viena plauksta vai vairāk. Te ir bumba, tas ir aplis. Lai nav pārāk tuvu ķermenim, lai man nav pārāk tālu. Un mugura, ja jūs stāvat, tad ideāli ir par perpendikulāra zemē. Zemē. Sēdus arī ļoti labi. Nu, jūs jūtat enerģijas plūsmu šeit. Un elpojiet uz vēderu, kā mēs šodien jau iemācījāmies. Ielpo uz vēderu, izelpa pa visu vēderu. Ziniet. Un tagad ir viena paciente. Es ceru, ka man izdevas tomēr viņu izglābt to stacionāru no slimnīcas. Mēs runājam vocamu. Ja iemācījies statisko cigunu stāvēt šitā. Šita poza, ja pareizi atslābināt lāpstiņas, ja pareizi pārslēgt uzmanību savu uz vēderu, savu vēderu. Var arī kādu citu, bet labāk uz savu. Un labāk cirkulē sirds enerģija. Un labāk mugurkaulam. Jo
tur ir iet, tur arī schēma ir, kā iet tā enerģija pa mugurkaulu uz augšu līdz galvai, pēc tam no galvas viņa līdz kaistarpē, un tā iet tas tas saucamais mazais debesu loks. Tā ir tīra fizioloģija, tur uzreiz grūti, ja? Jūtams, ka grūti no tur ir. Sākumā grūti. Ideālais variants, ja jums tas sanāk, minūtes cik. Vai jūs turat to pašu tikai vēdera līmenī? Tas tā pati bumba tikai saucas turēt savu vēderu. Elkoni, lai ir tālu, lai padusē var ielikt savu duri, kā rakstīs grāmatas, vai apelsīnu. Nu, apelsīnas mēs būtu dažādas. Savu duri, duri vienmēr ir klēt. Šitā. Sēdēt un elpot. Tiešām var ļoti labi gan atslābināties, gan sēdēt. Mēs jau varam arī piecelties. Ja nevajag. Ciguns ir vingrošanas viņķiem. Var sakrustot kājas. Pagaidam nevajag pēc tam. Un šito nevis var tā pasēdēt. Turiet taisnu muguru. Un iedomājieties, ka jūs sešat iekšā tajā balonā vai kā tagad savas burbulī, tas ir tas burbulis, tas ir tas bumba, jā. Elpa visa tur, galva brīva, jo uzmanība tur, galva tūša. Šitiem, pie pašiem, pašiem ceļiem. Redziet, logs, kur. Un viņš ir tagad šitā. Un tas sežam, nu. Ielpa uz vēderu, izelpa pa visu vēderu. Saskaitīt līdz 50. Līdz 50 tas būs apmēram 50 minūtes. Varbūt būs sarežģīti, bet labs iznākums, labs efekts. Būs miers. Jo ir sajūta, ka tiešām aizsardzība jums ir. Enerģētiska aizsardzība, bet taču labi. Patīkami jūsties, ka esat pasargāti. Šitā man ļoti patīk taisna mugura. Vēl labi, ja mugura neatbalstās mugura brīvi. Kā es sakrustotas vai nu kā jūs gribat, varat arī vienkārši kā es liku tā taisni. Sēžam. Tagad, es saprotu, ka tagad īpaši tur relaksēties vai atslābināties varbūt nesanāk, tāpēc kā, nu, sveša auditorija to, cita priekšā, kas to lai zin, kas būs, ja es te atslābināšos, aizmīgšu, nebūs smuki. Varbūt prāts tā nedomā, bet iekšā tā zemaps ir tur. Ne. Un tagad gan mēs varam celties augšā. Mazliet, jo ilgi sēdēt arī nav fizioloģiski. Pamasēsim lokas. Jo mēs pēc tam runāsim. Būs jautājumi atbildēs. Ja būs jautājumi, protams. Ja nebūs, tad nebūs. Bet vismaz pāris jautājumi jau bija par to galvenu trīdienu. Tāpēc mēs runājam. Šito galvenu centri tur atspoguļojas mums gan sirds, gan galvas smadzenes. Tāpēc šī vienkārša procedūra. Varbūt galvas darbību jūs prasiet, kā galvas darbību uzlābūt šādi. Un ausis. Es parasti lūdzu, atsūtiet man pēc tam tas bildītas, labi? Interesanti, vienmēr visi apsolīja, jā. Un ziniet, cik man atsūtīja? Ļoti reti. Manu var redzēt to mana mājasā. Un tad pamasēsim mieres. Ziniet, kur mieres? Zemībā. Ziniet, kur rības? Var satāvstīt. Ja nevar redzēt, es neredzu savas rības piemēram. Un jūs savas arī nevajag, jūs esat tāds, kur ir tas beidzās, tur ir mieres.
Es šitā durē. Domājiet, ka rokas smaida. Kā? Delnas? Nu labi, delnas, bet šie punkti, šitie. Vai tad nevar smaidīt? Var. Un nieres smaida. Jūs zināt, kā nieres izskatās, jā? Droši vien. Jūs redzējat. Kadreiz. Vai zīmējumu. Vai, nu kā cilvēka niera izskatās, var kaut kur Gaļas paviljonā. Cūku niera, viens pret vienu. Nu, ja ļoti vajag zināt to struktūru. Šitā, un nieres smaida, un rokas smaida, un tāpēc notiek nevis vienkārši masāža, tas viss tur ir, jā, bet tas ir jāpraktizē. Tur ir arī šitā masāža ar rokam uz ziekšu. Masējiet savas nieres, jo nieres ir enerģija savos. Viens no galvenajiem orgāniem Ķīnas medicīnā, viņi uzskata, kā vispār vissvarīgākais orgāns – nieres. Tas dod enerģiju visam ķermenim, kas sevi krāj iedzimto enerģiju, kas nāk no vecākiem. Nu, un arī daudz vēl visādas labas vietas, ko dara mums vieras. Masējam šitā, lai rokas smaida. Jūs jūtīsiet noteikti, ka varbūt rokas arī neīpaši tā sanāk, varbūt ātri nugurs, bet jau nekas var pierast. Tiešām nieres iestiprinām. Tā saka, ķinieši, es pamēģināju tiešām, ir labāk. Prakse ir patiesības kriterijas. Ja tiešām jūs to darat, un jums tas palīdz, dariet to un turpinies. Ja jūs kaut ko darat, un jums tas nedod neko, nu, tad varat darīt, varat nedarīt. Bet, ja jūs darat kaut ko labu, un tas jums dos labus rezultātus, labāk dariet to, kas jums neslabu. Tas ir it kā vienkārši, vai ne? Bet cilvēki tā nedara. Turpinā nezinu ko. Nu, kā ir tagad par sajūtu? Ielpo uz vēderu, izelpo. Debesī. Ielpo uz vēderu. Iedomājieties, kā debesu spēku uz vēderu un izelpo. Tālāk no, atpakaļ no vēdera caur galvu, debesīs. Un tagad jaunu atkal. Un pacelties vēl uz pirkstiņam, izelpojot. Tikai 8 ielpas izelpas, kā starp brīdīm. Un tas dos jums arī labu tādu vādiņu. Es teicu sākumā, kā cigunu var sadalīt, rīta rosnu var sadalīt posmēs. Tiešām, ja ir tikai 5 minūtes no rīta, nu pamasēt vēderu un viss. Pēc stundas pamasēt nieres, vēl pēc stundas pamasēt ausis un plausis. Un tā visu dienu kaut kas jādara. Sēdieties, lūdzu, paldies. Un ik pēc stundas mēs kaut ko darām sev. Nelielu tādu procedūru, tiešām 5 minūtes un viss. Bet visu laiku, un tad ķermenis pierod, un viņš zina, ka saimnieks vai saimnieks, tik un tā par mani atcerās, un tāpat, ka pīpētājs. Ik pēc kādu laika vajag uz pīpēt. Tas pats tikai bez pīpēšanas, bet kaut ko labāko veselību. Un tad ir brīnišķīgi, un viss notiek. Kā ir par sajūtām? Runāt varēsiet, jā? Tad labi. Tad mēs darām tā. Es šito tagad.